Re, viss ēters ir te! Bet pēc vakar notikušās nokritušās lidmašīnas Baltijas jūrā netālu no Ventspils turpinās meklēšanas darbi. Avārijas iemesli joprojām ir neskaidri. Tiek ziņots, ka lidaparātām bija grūtības ar gaisa spiedienu tā iekšienē, un pilots, ar kuru sakari tika pazaudēti jau drīz pēc pacelšanās gaisā, varētu būt zaudējis samaņu, līdz ar to arī kontroli par gaisa kuģa vadību. Meklēšanas darbi jūrā, vietā, kur aptuveni 35 km no krasta, vakar vakarā nogrimā neliela pasažiera lidmašīna ar 4 vienas ģimenes locekļiem tajā joprojām turpinās. Nekādu dižo panākumu, neraugoties uz to, ka meklēšanā iesaistīti vairāku valstu peldlīdzekļi un lidaparāti, pagaidām nav. Nogrimušās lidmašīnas meklēšanas darbi atsākās no rīta, jo nakts laikā tos veikt bija praktiski neiespējami tumsas dēļ. Vēl arī nav zināms, kuras valsts pārziņā būs incidenta izmeklēšana, jo lidmašīna jūrā iegāzās un nogrima neitrālajos ūdeņos. Šobrīd notiek aktīvie meklēšanas darbi, lai tātad attiecīgi izcaut šīs gaisa kuģa atliekas un visticamāk es arī jau tāda bojāgājušās personas. Pēc šī darba paveikšanas attiecīgi tiks uzsākt arī aktīvie tātad gaisa kuģa nelaimes gadījuma izmeklēšanas darbi. Šobrīd arī nelaimes gadījuma izmeklēšanas birojas ir kontaktā ar kolēģiem Austrijā un Spānijā, lai tad arī izlemt, kuri būs vadošie izmeklētāji šajā jautājumā. Plašāk informācija par iespējamiem nelaimes gadījuma iemesliem varētu būt tikai tad, kad noslēgsies attiecīgi šī izmeklēšana, kad būs iespēja restaurēt visu notikušā gaitu, secību, un tad arī saprast, kāda iemesla dēļ gaisa kuģa apkalpe nesazinājās un neatbildēja gaisa satiksmes vadības centram, un kādēļ arī šis gaisa kuģa savarē. Meklēšanas darbos iesaistīto dienestu vienīgie atradumi līdz šim ir vien vairāki priekšmeti, kas pēc to ārējā izskata spriežot, varētu būt lidmašīnas atlūzas. Apgrūtinošs faktors ir tas, ka jūras dziļums šajā vietā sasniedz aptuveni 50-60 metrus. Vēl aizvien jūrā ir mūsu militārie kuģi un robežsardzes kuģi, kā arī ir pacelts Eiropas jūras drošības aģentūras drons, kurš tiek bāzēts Igaunijā. Un šobrīd ir atrasts aptuveni 10 dažādas lidmašīnas atliekas, tā skaitā arī daļas no krēsliem. Ventspilnieki, kuru piekrastē notikusi iespējamā traģēdija, īpašu satraukumu neizjūt, kā arī interesi par notikušo neizrāda. Esmu dzirdējis, ka ģimene kaut kāda bija lidojusi uz Ķelni un bija laikam problēma ar lidmašīnu, ka nebija gaisas viņai. Un palidoja garām Ķelnei un tālāk sāk lidot vienkārši pat laikam un iekrit ūdenī. Izlasīju vakar vakarā, ka nokrita privātā lidmašīna un bojā gāja 4 cilvēki, un šobrīd viņus meklē. Tas ir viss, ko es zinu. Jā, dzirdēju vakar vakarā par šo. Tagad uz mola bijāt, lai skatītos, vai varbūt vēl laukā jau? Nē, protams, ka nē, mēs tāpat esam atbraukuši, bet nu... Jā, nu neko jau tur nevar redzēt, jūs varat iet, kā tur nav. Meklēšanas darbi šovakar noslēgsies līdz ar saules rietu un atsāksies rīta agrumā. Lielas cerības, kā varējušās lidmašīnas pilotu un pasažierus izdosies atrast dzīvus, glābēji gan vairs nelolo. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.